Hans-Martins Fleischers bija jauneklis rietumpusē, kad šī gadsimta slavenākā Berlīnas celtne tika sadrupināta. Neatkārtojamas emocijas, daudzas negulētas diennaktis, jo notikumi apus sienai jeb abās vācu tautas pusēs risinājās ar lavīnas ātrumu un masveidīgumu, un visā tajā viņš gribēja būt klāt. Tagad atskatoties uz šiem notikumiem, Hans Martins piekrīt tiem, kur šo laiku sauc par vēstures beigām. Ja paskatās uz pasaules vēsturi, kaut vai tikai pēdējo 2000 gadu griezumā, tik labi, kā mēs dzīvojam tagad, civilizācijas lielākā daļa nav dzīvojusi vēl nekad. Pat ja jūs tagad Latvijā ik uz soļu runājat par ekonomiskām problēmām, salīdzinājumā ar jebkuru vēstures posmu Berlīnē vai Rīgā mēs baudām pašu galveno – brīvību. Vismaz šajā kontinentā tāda stabilitāte, kāda ir tagad, vēl nekad nav piedzīvota. Pēc vairākiem gadiem Hans Martins uz 89. Gadu notikumiem sāk skatīties filozofiskāk un saprat, ka atgādināt par sienu, tās vēsturisko, bet vēl jau vairāk psihisko lomu cilvēces vēsturē ir svarīgi, lai neļautu stresa, globalizācijas, peļņas un citu fenomenu nomāktā rietumu sabiedrībā pazaudēt viņuprāt galveno – brīvības sajūtu un palīdzēt to nosargāt. Diemžēl mēs vēl aizvien nevaram teikt, ka brīvības jautājums līdz ar mūru krišana ir atrisināts. Pat tajā brīdī mēs sev it kā uz pāris mēnešiem aizmiglojām acis ar sajūtu, ka brīvība ir sasniegta. Protams, ka bija cerības, ka konflikti un kari paliks tikai vēsturē. Taču vēsturu mums parādīja, ka tik un tā šīs sajūtas ir acu mirklīgas un gaistošas. Es pēdējā laikā esmu aizdomājies arī par tādu datumu simetriju, kā 9.11., 89. Gadā un vēlākie notikumi Amerikā, 11.9. Laikam jau tā mācība ir, ka šie pozitīvie un negatīvie pasaules satricinājumi vienmēr beidzas. Un tas mums jāpatur prātā, domājot par ikvienu pasaules vēstures, ekonomikas, reliģijas, politikas notikumu, ka nekas nav mūžīgs un nekas nav nesatricināms. Atgādināt šīs patiesības Hans apņēmies īpašā muzejā, kas taptu atkal apvienotās Berlīnas centrālākajā un modernākajā vietā – Potsdamer plats laukumā, kur par galveno objektu kļūtu viņa pašreiz iegādātās četras daļas no mūra. Hans Martins apgalvo, ka tieši šis ir bijis pirmais caurums tieši šeit, Potsdamer placī sienā, kas praktiski un mentāli gandrīz pusgadsimtu sadalīja visu kontinentu. Tas, ko jūs šeit redzat, tas ir Berlīnas mūra pirmais caurums. Tas notika naktī starp 11. un 12. novembri. Un jūs redzat paši, ka šis strādnieks iegriež to mūri tieši tajā vietā, kur rakstīts Igaunija, Latvija, Lietuva – brīvību Baltijai. Man patiešām fascinē šis simbolisms, ka tieši jūs ar savu dziesmoto revolūciju sākāt to graut, un tieši jūsu brīvības alkas ir attaisnota šajā pirmajā cirtienā pa augstākā ar šausminošāko celtni. Taču, kamēr ideja par muzeju vēl tikai top, Hans Martins šovasar uzkabināja viena sava mūra gabala kopiju uz autopiekabes un vadājas jau līdz braucot cauri visai Eiropai, pa kādreizējo Hitlera-Staļina pakta līniju. Visās vietās, kur viņš ieradās, mērķis bija modināt cilvēkus turpināt apgleznot mūri ar mūsdienīgiem saukļiem, ilgām un uzskatiem. Un izrādās, ka lielās lietās cilvēku pamatvērtības tomēr nemainās – brīvība un miers. Arī šeit Rīgā, okupācijas muzejā, kur Berlīnas mūra pirmā cauruma kopija tika izrādīta tikai pāris mēnešus, gan ārzemnieki, gan latvieši rakstīja – mīlestība, miers, nevienam neļausim mūs ierobežot. Hans Martins savā ceļā, ko iepriekš ar citu līdzīgā veidā veic arī par rietumu Eiropas galvaspilsētām un ciematiem, uzskatīs par īpaši svarīgu atgādināt, ka runa nav tikai par mūra sagraušanu pirms 20 gadiem, bet arī par kontinenta sadalījumu, kas notika Kremlī pirms 70 gadiem. Gan Vācijā, gan plašāk Rietumeiropā līdz šim nepietiekami nopietni uztvērti ir visi šie notikumi, kas pirms tam Austrumeiropā un arī šeit Baltijas valstīs notika vēl pirms tika sagrauts Berlīnas mūris. Protams, mēs bieži pieminam Solidarnošu jau 80. Gadā, gan Ungārijas sacelšanos, taču Baltijas tauta ieguldījumu tajā gandrīz neticamajā vēstures pavērsienā, kas notika pirms 20 gadiem, mēs it kā nepieskaitam. Tādēļ man jo īpaši svarīgi likās apmeklēt jūsu valsti šajā ceļojumā par Ribbentropu-Molotovu pakta līniju. Es pat teiktu svarīgāk priekš vāciešiem pašiem, kā priekš jums. Interesanti, ka šī humānisma propaganda ir Hans Martina vaļasprieks, kuru finansē tikai viņš pats no sava Berlīnas pašvaldības ierēģa algas. Savu nodarbošanos viņš pamato ar sajūtu, ka īstā Berlīnas mūra gabali laiku pa laikam ir jārāda cilvēkiem kā atgādinājums, jo ar alkām norobežoties pret migrāciju, citādu kultūru, globālām īstenībām, cilvēki paši sevi var atkal novest pie kara, posta un pašiznīcības. Jā, šobrīd arī Vācijā ir ļaudis, kas vēlētos uzcelt to sienu divtik augstu.
Taču es domāju, ka tā ir tikai tāda runāšana, lai remdētu sevi ekonomisko grūtību laikā, atrodot kaut kādus iedomātus ienaidniekus, uz kuriem visu novelt. Taču pasaules vēsture ir pierādījusi, ka pati mūra ideja nekad nav bijusi noturīgāka par 300 gadiem, izņemot vienīgi lielo Ķīnas mūri. Bet arī tas vairs nekalpo saviem kādreizējiem mērķiem. Piemēram, Izraēlas un palestīniešu teritorijas starpā šobrīd ir uzsliet divreiz augstāka siena kā Berlīnas mūra 4 metri. Bet tas pēc būtības ir tapis pretēji cilvēku cieņas un ekonomikas loģikai. Tādēļ viņi to var būvēt cik augstu grib un cik biezu grib. Agrāk vai vēlāk tas sabruks.